Šoreiz piedāvājam noklausīties Rudolfa Blaumaņa noveli Raudupiete, Ulda Deisona lasījumā. Paliekam mājās un klausāmies! Raudupiete. Sēru zvanīšana baznīcas stornī, sēru dziedāšana kapsētā pulks, serīgu ģīmi apvaļēju kapu, kapā lepns melns zārks, jauks puķu vaiņaks uz zārka, bet asaras nevienas. Ko šodien gulda uz mūžīgu dusu? Bagātā Raudupu saimnieka līķi. Mūsu dzīvības laiks stāv 70 gadu, jeb, ja kas ļoti stiprs ir 80 gadu, un viņas labums ir grūtums un bēdas. Tā, mācītājs svinīgā balsī uzsāk savu runu un izskaidro aizgrābjošā vīzē šos dieva vīra vārdus. Viņš stāsta par nelaiķi, ka arī viņa dzīvības labums bijis grūtums un bēdas, viņš stāsta par viņa ilgo slimošanu un vārkšanu, stāsta, cik lēnīgā, īsti kristīgā prātā nelaiķis visu panesis. Viņš runā par laicīgu mantu, un ka nomirušajam dievs tās pa pilnam bijis piešķīris, bet ka viņa sirds šai mantai visai nepieķērusēs, bet ilgojusēs pēc tās mantas, ko rūsa un kodas nesēd, un zagi nevar nozakt. Viņš pietīgi runā no pakaļ palikušā vārgulīša, bāriņa, no atraitnes sagraustās sirds un piesauc to, kas var noslaucīt visu atstāto asaras. Un atraitne ar sagrausto sirdi apklāja vaigu ar baltu lakatiņu, lai neviens neredzētu, ka viņai nav asaru, ko noslaucīt. Bet pakaļ palikušais vārgulītis bāriņš sēd kapa malā un pusbailīgi pusziņkāri skatās uz zārku un domā un nevar saprast, kādēļ tēvu gulda tik dziļi zemē. Svētīšanas vārdi noskan, mācītājs atkāpjas no kapa. Četri puiši paņem lāpstas un tojas bedrei. Viens nolīkstas pie mazā bāriņa aus, tan iečukstēdams. Uzmet nu Matīsiņ tētam trīs saujiņas smilšu un paskaties vēlreiz uz zārku. Nu tu viņa vairs neredzēsi. Bērns paklausa un vienaldzīgi iemet trīs saujiņas smilšu kapā. Tad puisis iedur lāpstu zemē, paceļ bērnu, iznes viņu iz bērenieku pulka un nosēdina uz kādas kapa kopas. Sēdi nu še Matīsiņ, kamēr mēs aprokam tētu. Bērns, kas sevi labprāt liek nest, jo viņam vājas kājiņas, paskatās uz puisi un saka, Kārli, nu, paliec pie manis. Paliec nu viens pats, man tagad nav vaļas, tūliņ būšu atpakaļ, puisi saka un grib iet. Bet bērns viņu nelaiš, tie Raudupiete pienāk. Ej vien, viņa saka, es palikšu pie Matīsiņa. Kārlis aiziet un satver savu lāpstu. Dobji lepnais zārks no dim dzeltenajām smiltīm tam virsū krītot. Vaiņaks izirst un pazūd, kaps pamazām pildās ar zemēm. Bērenieku pulks dzied. Mazies Matīsiņš sāk raudāt. Kur Kārlis? Viņš prasa. Lai Kārlis nāk. Māte viņu grib apmierināt un dot tam saldumus. Es tavus saldumus negribu. Inost, nenāk Kārlis, bērns gražodamies saka. Kārlis pienāk. Matīsiņš satver Kārļa roku. Kārļam jāapsēstas Matīsiņam līdzās. Tā viņi tur sēd. Zem liela nosūnojuša koka krusta. Raudupiete, Matīsiņš, Kārlis. Kaps aizmests, kapa kopa aptaisīta, Raudupiete pieceļas un pušku kapu brūklināja vijām, starp kurzaļajām lapiņām mirdz krāsotu ēveļu skaidu ziediņi. Tad visi atstāja kapu un iet uz vāģiem, ārpus kapsētas. Tur pa vecam paradumam sniedz apkārt brandvīnu, bērenieki dzer to
un ēd smalku plāceni, arī raudu piete dzer un ēd, un pati ar savu roku pasniedz glāzi Kārņam, kas Matīsiņu iecēlis viņa svāģos. Es kopā ar tevi braukšu uz māju, Matīsiņš saka, kad bērenieku pulks sāk posties uz projām braukšanu. Lai māte sēd tavā vietā tēta vāģos, viņš runā no līķa vāģiem, ar kuriem Kārlis bija atbraucis. Bet raudu piec vāģos ir diezgan rūmes priekš trim. Visi trīs kopā viņi aizbrauc. Ceļā bērns iemieg, raudu piete runā. Viņa runā drusku vairāk un drusku jautrāk, nekā tas atraitnei ar sagraustu sirdi pienākas. Kārlis klausās cieši klusu un nožāvājas pareizai. To, par ko raudu piete runā, to jau viņš sen visu zina. Viņš zina, ka Raudups bija bijis vecs, slimīgs vīrs, un ka viņa sievai bija gājis diezgan grūti viņu kopjot. Viņš zina, ka Raudupu saimniecība ir liela, un ka Raudupietei bez vīrieša padoma devēja grūti būs iztikt. Viņš zina, ka viņš bijis Raudupa vienīgais krusdēls, un ka Raudupieta vēl nav pilnus 35 gadus veca. Bet kam viņam to visu vēlreiz dzirdēt? Tikai, kad Raudupiete iesakās, ka šeit tagad naudas mājā nesot, ja varbūt Kārlis tūliņ gribot tos 100 rubļus, kurus krusdēvs miradams viņam novēlējis, viņš atbild, lai nu tā nauda vēl stāv vien pie tevis, man tās tagad nevajaga. Ja vajadzēs, tad vajadzēs tā uz mārtiņiem. Raudupiete pamāja ar galvu. Bet tā kā tu arī uz priekšu tāpat, nāc uz mūsu māju, kā tu līdz šim nāci, viņa saka. Apciemo slimā krustēva vietā tagad viņa vāriņu. Tu tak redzi, kā Matīsiņš tevi iemīlējis. Ir jau nu gan, varēšu jau pa svētdienām atnākt. Viņi iebrauc Raudupēs. Kāds mājas puisis saņem zirgu, Kārlis palīdz Raudupietei izkāpt no vāģiem un ienes Matīsiņu istabā. Istabā gaiss ļoti karsts un pildīts ar kapātu skuju smaržu. Uz galda, kas velkas visgarām saimas istabas sienai, stāv divi sieti ar novārītiem pelēkiem zirņiem, latviešu simboliskām asarām bērēs. Divas dienas nieces tagad noņem šīs asaras no galda un sāk to klāt vakariņām. Istaba pildās ar bēreniekiem, daži paņēmuši no kapsētas skujas līdz uz māju. Nemirstiet, nemirstiet, vairs nav vietas kapsētā, viņi saka uz jaunajiem. Mirstiet, mirstiet, vēl ir vieta kapsētā, uz vecajiem, kuri nav bijuši kapsētā līdz, un sit viņiem ar skujām. Sitēji un sistie smejas. Tad bērenieki nosēstas ap garo galdu, sāk ēst, sāk dzert. Ik priekš četriem cilvēkiem uz galda stāv pudele stipra dzēriena. Dzeriens pudelēs plok, viesu sarunas top diktākas, top jautrākas, šad un tad kāds bērenieks tā iesmējas, ka istabas sienas notrīc. Raudupiete arī sēd aizgaldē. Viņai iepretī Kārlis. Vai nu istabas karstais gaiss vai stiprais dzēriens pie tā vainīgs, bet viņa vaigi ir sasarkuši, un viņš izskatās ļoti smuks. Arī Raudupietei apmetas karsti. Aptumst, kamēr visi viesi vēl nav paēduši. Zaļām vijām apvītos žuburainos koka lukturos, kuri istabās karājas pie griestiem, iedegas sveces. Ārā pagalmā laistās mēneša sudraps. Pa istabām vecie dzer alu un groku un spēlē kārts, pa pagalmu jaunie ļaudz staigā apkārt triec, smejas. Kādi pāri sāk dancot? Bez mūzikas. Tā tik ir labi, tas tik ir prātīgi, kāds vecis iznācis no istabas iesaucas, no dzeršanas un lielas runāšanas drusku aizsmakušā balsī. Jā, jā, tas ir prātīgi. Dancojiet, bērni, dancojiet, manās bērēs arī jādanco. Ko niekus pieraudāt? Kas miris, tas miris, kad tik ar godu bedrē. Vecais Raudups bija labs cilvēks, nūdija labs, bet viņš arī to pašu teicā.
Ja grib, lai manas bēres dzer tik pat priecīgi, kā kāzas. Pāris puišu tuvojas vecajam un prasa, vai nelēģis patiesi, tā runājis. Zināms, viņš tā teica, vecis kliedz. Es taču neiešu, viņa bērēs viņu apmelot. Nu, tad jau mēs droši vien varam dancot, skādi, ka nav spēlmaņa. Vai kādam mājas puišām nav vijoļu vai harmonikas? Vienam mājas puišām ir harmonika. Viņam tā jāņem no skapja laukā un jāsāk spēlēt. Jaunie sāk dancot, ar vienu vairāk pāru sāk griezties pa pagalmu. Arī Kārlis danco. Pie dārza vārtņiem atspiedusies, Raudupiete redz, ka viņš veikli danco, un ka tādēļ meitas ar viņu labprāt griežas. Viņi pievirzās dancotājiem tuvāk. Te kāda balss sauc Kārli. Matīziņš esot pamodies un kliedzot pēc viņa. Kārlis palaiž savu dancotāju vaļā un ieiet saimnieku guļamistabā. Uz galda degtauku svece. Raudu pa gultā guļi aizmigušas divas vecas māmiņas. Raudupietes gultā Matīziņš sēd un raud. Balsu troksnis blakus istabās un harmonikas skaņas pagalmā viņu uzmodinājuši un satricinājuši viņa smalkos jutekļus. Kārlis nosēsts uz gultas un apmierina bērnu. Bet bērns vairs negrib aizmigt, un Kārlis vairs nevar tikt pie dancošanas. Pēc brīža Raudupiete ienāk. Gulsties nu gultā un guli, viņa pavēl Matīsiņam, bet Matīsiņš neklausās, paskatās ar lielām platām acīm Kārlī un pieglauž savu galviņu vēl tuvāk pie viņa krūtīm. Raudupiete pieiet pie skapja. Skapī stāv vīns, tumšs, sarkans, saldens, ungārijas vīns, ko ārsts Matīsiņam novēlējis dzert. Skapī stāv maza zāļu pudelīte, iz kuras Raudups vakaros pa pilienam iedzēra, kad nevarēja aizmigt. Raudupiete pakuļā pudelīti, tanī tikai maza pilīte vienvairs iekšā. Viņa to iepilina vīna glāzē, pielēja glāzi līdz pusē ar vīnu un pienes to Matīsiņam. Matīsiņš labprāt dzer spēcinošo saldeno vīnu. Arī tagad viņš to iedzer bez sevišķas uzaicināšanas. Dzer un ir pēc 10 minūtēm cieti aizmidzis. Kārlis bērnu viegli iegulda gultā, apsedz viņu un grib aiziet. Bet Raudupietis piesaukts viņš paliek stāvam. Še pasmeķē tu arī no šā vīna, viņa saka un pieliek glāzi līdz malai pilnu. Dzer! Kārlis neliekas lūgties. Vīna sarkanā krāsa par daudz skaista, tā smarža par daudz vilinoša. Viņš iztukšo glāzi līdz dibinam. Bet tā gārts! Viņš izsaucas un atdod glāzi Raudupietē atpakaļ. Gārts? Nu tad uz otras kājas, nu tad vēl vienu. Puisis dzer, pateicas un atstāja istabiņu. Raudupiete ielēja arī sev vienu glāzi, tad aizslēdz skapi. Ārā izgājuse, viņa no jauna nostājas pie dārza vārtiem. Harmonika skan vienā skanēšanā un dancot tai pilns pagalms. Pat daži vecīgi pāri griežas. Bet neviens veiklāki par Kārli. Šis lido kā putns. Piepieš viņš pienāk pie Raudupietes. Vai tu arī negribi dancot? Viņš it kā jokodamies vaicā. Viņa acis kvēlo kā ugunīgais vīns, ko tas nu pat dzēs. Palūkosim arī, Raudupiete atbild. Ko? Kārlis pārsteigts ieskatās Raudupietē un tad iet ar viņu uz pagalma vidu. Raudupiete danco ar Kārli. Un uz tikko aizmesta kapa mēneša stari auč sudrabotu šķidrautu. Liela Raudupē saimniecība, grūti Raudupietei bez saimnieka iztikt. Iet viņa uz tīrumu apraudzīt puišus, slinko meitas pa māju. Strādā viņa ar meitām pa māju, slinko puiši tīrumā. Un kaut tikai viņi tur vēl slinkotu vien.
bet neprašas iesei līnus miežu, miežus līnu zemē, un griķus tur, kur kartupeļi būtu jāstāda, un izjauc mirušā saimnieka līdz šim tik stingri ieturēto sēšanas kārtību. Viņi sēja zem ecēšas, kur būtu zem arkla jāsēja, un otrādi. Un, kad raudu pieteikt tas neniekas esam pareizi, un viņa pasaka kādu vārdu, tad dabu atbildi, saimnieks arī tā darīja, saimnieks arī glūži tā teicās darīt. Un raudu pietei, kura agrāk gar zemes darbiem tikpat kā nemaz nav nodarbojusies, jācieš klus un jātic. Sviesta piekrājas pilns pagrabiņš. Kas, lai brauc uz pilsētu? Raudu pieti gan zin ceļu uz Rīgu. Reiz viņa kopā ar vīru bija bijuse Rīgā. Bet pa to laiku mājā kumeļš bija nosprādzis. Viņai vairs negribas otru reizi tik ilgu laiku no mājas būt projām. Gan puisis vienreiz, otrreiz aizbrauc kādam kaimiņam ar vezumu līdz uz Rīgu, bet raudu pie tie liekas, ka viņš katru reizi pāri rubļu mazāk pārnes mājās, nekā pats raudups to būtu darījis. Raudu pie te sūc savas bēdas saviem aizstāvjiem. Aizstāvi smejas. Ņem iegātni, viens saka. Jā, jā, ņem iegātni, otrs apstiprina. Tik liela saimniecība jau bez kārtīga vadītāja, lāgā nevar pastāvēt. Raudupiete nosarkst. Iegātni ņemt, kamēr vēl pirmā vīra kaps ar zaļu velēnu nav apaudzis. Bet liela, liela raudupē saimniecība grūti. Grūti raudupietei bez saimnieka iztikt. Saime jo dienas top jo pārdrošāka un nepaklausīgāka, Raudupietei no jauna jāpavēsta aizstāvi uz raudupēm un jāgriežas pie viņiem pēc padoma. Es jau tev teicu, ņem iegātni, viens saka. Un es sacīju, ka tik liela saimniecība bez kārtīga vadītāja nevar pastāvēt, otrs piebilst. Raudupiete dikti nosarkst. Kad jau nu jūs tā sakiet, sakiet, varu nu arī ņemt? Bet kas pie tādas vecas atraitnes gan nāks? Aizstāvi smejas. Tata veca, mēs paši tevi ņemtum, ja varētum. Bet aizstāvi nevar. Jo viņi jau sen atzinuši, ka nav labi cilvēkam būt vienam, un paši meklējuši un atraduši sev palīgus sievās. Bet viņi Raudupietei liek priekšā vīriešus, kurus viņa varētu ņemt iegātņos micpapu, mārci, šļakanu, sprici, čučakoku, pieteri, švaukstu, anģu, kvēpiņu, krustiņu un bezbēnu, brenci. Katrs trīs veselu pusduci, jo vīriešu, kas Raudupēs labprāt, nāktu iegātņos, patiesi nav trūkums. Bet raudupieti izbrāķē visu pusduci. Pirmie divi piedzeras par daudz bieži, otrie divi spēlē kārtas un nav saticīgi. Kvēpiņš ir bagāts muļķis, un bezbēnu brenci matīsiņš nevar ieredzēt. Bet man taču nevajag vīra vien, bet arī bērnam tēva. Tiesa gan, aizstāvi viņai atsaka pretī, jā, tiesa, bet kur lai tādu ņem, kas tev patīk un matīsiņam arī būtu paprātam? Kur lai ņem? Te Kārlis ienāk raudupēs. Viņš gandrīz ik pārsvētdienas nāk uz raudupēm, bet no krustēva bērēm vēl nav bijis saimnieku galā. Viņš kavējas ar matīsiņu pa lielo istabu, ārā, pagalmā, šur, tur, bet tik saimnieku istabās vien viņš neiet. Bet šodien izdzirdis, ka saimniecei viesi, viņš nepaliek lielajā istabā, bet iet tājāk iekšā. Gavilēdams matīsiņš Kārļam klibo pretī apķersiņam ap kaklu un pieklauš savu vaigu pie viņa. Ak, tu, kam tu viņš svētdien nenāci? Nu, tev par to līdz vakaram pie manis jādzīvo, viņš saka. Kārlis apklusina bērnu un sasveicinās ar saimnieci un viņas aizstāvjiem. Tad viņš apsēstas, paņem bērnu klēpī, sāk ar aizstāviem sarunāties un būvē matīsiņam kāršu mājiņas. Vēlāk aizstāvi
iet apskatīt raudu patīrumus. Matīsiņš grib iet līdz, tas ir grib, lai Kārlis viņu nes. Māte norāja bērnu par tādu uzgribēšanu, bet Kārlis paceļas un iet ar bērnu aizstāviem līdz. Raudupu lauki stāv labi, lai gan sēkla nepareizā vietā iekaisīta, tomēr raudupiete var cerēt uz bagātu ražu. Raudupu lauki ir lieli. Kārļa spēcīgā roka piekūst Matīsiņu ap tiem apnesot. Atkal mājā pārnākušiem viesiem bagāta maltīte smaržo pretī. Paēdis Matīsiņš apmiegojas un iet nosnausties. Kārļs nogaida, kamēr viņš aizmieg, un tad aiziet. Aizstāvi vēl paliek raudupēs. Viņi spriež par Kārli un nevar viņu nolielīt vien. Raudupieti klausās. Pēdīgi viens iesaucas, bet vai zini, ko saimniec? Ņem taču Kārli iegātņos. Tad tev būs vīrs. Kas par to, ka viņš kalpa kārtas? Un gaiļos dzīvo par puisi un ne par saimnieku un jaunāks par tevi. Es uz šādām lietām nemaz neskatītos. Un cik mīļš viņš Matīsiņam, un kā liekas Matīsiņš arī viņam? Otrs runā. Es tavā vietā, nu, dia, citu nevienu neņemtu, kā Kārli. Raudupiet nosargst līdz aušu galiem. Vai tā nu Kārlis mani ņems, viņa saka. Tik glīts puisis, vai tad viņš nu gribēs atraitni? Var izmeklēties meitu skaistu skaisto. Aizstāvi sāk smieties. Skaistu skaisto gan, bet nevienu tik bagātu kā tevi. Nu pat viņš vēl teica, kad tavus laukus bijam apsteigājuši, raudupes esot gatava pusmuīža. Un viņam negribētos kļūt par šīs pusmuīža saimnieku? Par tādu muļķi viņu turēt, tīri grēks. Nu, apdomāšos, kas būs darāms. Apdomāšos, Raudupiete runā. Apdomājies, apdomājies, un tad dari prātīgi. Raudupiete ir apdomājusies. Kādā dienā viņa atnes no drēbju klēts lielu nastu svētdienas drēbju, un sāk savā istabā ģērbties un rotāties. Kur tu brauksi? Matīsiņš jautā, kas savas vājās kājiņas krustiski vienu pār otru salicis pie ieres zemēs sēd un savam lupatu lellim šui bruncīšus. Māte skatās spogulī, nopūlējas ar taisna šķirtnes pāršķiršanu un neatbild bērnam nekā. Kur tu brauksi, memmiņ? Bērns pēc brīža atkārto, bālās izdilušās rociņas salikdams klēpī. Raudupietei atkal nav vaļas atbildēt. Viņa skatās spūgulī, kurš zīda lakaciņai labāk stāv pie ģīmja, vai dzeltenais, vai baltais, vai brūnais ar rozā, ja vai pelēkais ar sarkanajām puķēm. Mīļo memmiņ, saki taču, kur tu brauksi? Zēns lūdzas, noliek savu šuvekli pie ieres zemē un šļūts uz istabas vidu. Nenāc nu atkal zem kājām, māte iesaucas, pelēko lakatu ar sarkanajām puķiem siedama ap galvu. Paliec nu turpat pie ieres. Kur braukšu, uz ciemiem braukšu, un ja tu mājā būs bijis rātnes, tad tev arī kaut ko par to atvedīšu. Kā tavs lakats čaukst, memmiņ, dod man to aptaustīt, vai tas mīksts? Aptaustīsi vēlāk, tev tagad netīri pirksti, nezin, kad mazgāti, māte atbild un pošas tāļāk. Matīsiņš atkal nosēstas pie ieres un paņem šuvekļi rokās. Šūšana nu gan nav nekāds darbs, priekš puikas, bet ko tādam vārgulīšam citu, lai dod, ko kavēties? Uz nāža kādreiz var uzkrist un sadurties, viņš jau par daudz nestiprs uz kājām, adata taču lielu nelaimi nevar padarīt. Nu, gan tu esi smuka, bērns runā mātē skatīdamies, ka tā pēdīgi saģērbusēs. Vai esmu? Saimniece iesaucas un ieskatās vēlreiz spogulī. Viņa smējas. Un uz durvīm iedama viņa nolīkstas pie Matīsiņa un dod viņam zīda lakata stūri, ko aptaustīt. Matīsiņš pieliek smalkos pirkstus pie lakata, skatās ar savām lielajām zilajām acīm mātē un jautā.
ko tu man atvedīsi no ciemiem, memmiņ? Redzēsim, redzēsim, māte atbild. Kaut ko smuku? Nu, jā, kaut ko smuku, saimniece nosarkst. Viņa nesaņem jautājuma tik nevainīgā prātā, kādā tas izrunāts. Iziet ārā, iesēstas pie durvim stāvošajos vāģos un aizbrauc. Ceļš, pa kuru viņa brauc, noved uz gaiļiem. Gaiļos slaukas kursteni, raudu pie tēsētā iebraucot. Jumta galā gārš nokvēpis vīrietis lokāts šad un tad, skurstenī iekliegdams īsu pavēli. Raudu piete pazīst skurstiņas laucēja balsi, tā ir Kārļa. Viņa izkāp no vāģiem un piesien zirgu. Līdz šim nepazīts nemies piepieši viņu bārņiem. Viņa ieiet istabā saimnieku galā. Pusstunda aiztek, varbūt arī kāda minūte vairāk. Tad gaiļu māte iznāk no saimnieku istabas, pieiet pie Kārļa, kas pašu laiku kvēps no istabas taisās nest ārā un saka, lai nu kvēpu nešana paliekot, lai Kārļis ātri nomazgājoties un ienākot saimnieku istabā. Raudu piete ar viņu gribot runāt. Ko raudu piete viņām gribot teikt, to šis arī nokvēpis dzirdēšot. Kārļis atbildes iesmiedamies, ausis jau šim nesot, aizkvēpušas. Cilvēks, gaiļu māte klusām iesaucas un uzsit Kārļam viegli uz pleca. Ej nu drīzi nomazgāties, vai tu nemaz nenojēdzi kādēļ, raudu piete šurpāt braukuse. Viņa tevi grib precēt. Uja, Kārļis iesaucas un ieplaš acis. Precēt? Tad saki, ka manis nav mājā. Es neiešu jūsu istabā. Gaļu māte purina galvu. Nē, nē, nevaru teikt, ka tevis nav mājā. Viņa tevi jumta galā redzējuse un pazinuse. Bet kādēļ tu negribi iet iekšā? Vai tev kauns? Ej, vien droši, es jau tev neiešu līdz. Man negribas ar raudu piet tikties, Kārļis atbild. Bet kādēļ tad ne? Kārli, tu taču nebūsi muļķis un ne, es viņu neņemšu, Kārlis pārtrauc saimniece. Nu, die, es viņu neņemšu, lai viņa dara, ko grib. Esi tik laba un saki, ka biju gan mājā, bet ka nu pat esmu izgājis. Ej, nu neblēņojies. Dari, kā zini, bet izrunāties ar raudu pieti tev jāizrunājis vien ir. Ja viņa šoreiz ar tevi netiksies, tad brauks atkal citā reizē šurp. Līdz jau tevi stūliņ taču nevedīs. Nu tad iešu ar, Kārlis pusspītīgi iesaucas. Bet tāpat kāds esmu nemazgājies, lai raudu pieti no mana izskata sabīstas un brauc tāļāk vīri meklēt. Bet tās ir pavisam citas jūtas nekā bailes, kas atspīd raudu pietes ģīmī, kad viņa Kārli ierauga ienākam. Tur stāv pie durvīm garš zaļoksnis puisis, melns kā velns, un tomēr visā melnumā, vai it īpaši tādēļ skaists kā eņģelis, viņa maģinīt nodreb. Kārlis smīn puskaunīgi, puszobgalīgi, pakāsējas un saka, Labdien! Labdien! Raudu piet atņem. Viņai uzreiz tā ir, kā kad viņai kaklā kaut kas būtu aizspriedies. Masklusums. Kārlis atsēstas uz krāsnes mūra. Kurš tad nu no mums, lai pa priekšu iesāk runāt, viņš beidzot saka. Laikam man jāvaicā, ko raudupu māte no manis gribēs. Raudupu māte. Karsti raudu pietē asins sakāpja galvā. Par raudupu māti Kārlis viņas līdz šim vēl nekad nav saucis, tikai par saimnieci vien. Kādēļ viņš to tagad dara? Bet viņa saņemas. Jo mazāk vārdu šī lietā runā, jo labāk ir. Un viņa saka. Ko tad nu daudz no tevis gribēšu? Tu gan varbūt jau būsi jutis, ko no tevis gribēšu. Man žēl, ka tevi še ar skursteņu slaucīšanu nomoka.
es tevi gribētu ietaisīt par saimnieku. Tad jau nu Raudupu māte ar mani gan labi nodomājusi. Kārlis atbilda nolēž acis un skatās uz savām nopēpušajām rokām. Bet nezinu, vai man par saimnieku nebūs vēl grūtāk nekā par skursteņslaucītāju. Skursteņslaucītāja amatu protu, par saimnieku vēl nekad neesmu bijis. Nu, kad tev piesolu saimnieka vietu, tad taču arī gādāšu, ka par saimnieku topi izskolots, Raudupiete atbild. Domāju, ka būsi ar mieru, kad es pati tevi izmācīšu. Ka viņu saruna pēdīgi ņems šādu virzienu, to Kārlis bija zinājis, bet kad nu viņam jādod izšķirošā atbilde, viņš apkaunas un vilcinās. Nu, ko tu uz to saki? Preceniece jautā un smīna jauki. Nu, tad, kad viņa grib, došu viņai arī skaidru atbildi. Kārlis domā un saka. Kā es saprotu, tad Raudupa māte vēlas, lai es Raudupēs ejmu par iegātni. Raudupa māte, to nu gan es nevarēšu. Tā ir atbilde, kādu Raudupiete pavisam nav sagaidījusi. Nevarēsi, viņa it kā sabijusies atkārto. Kādēļ tu nevari, Kārli? Nu, mēs jau nedaram kopā. Tu bagāta lielmaniete, es nabaga kalpa puisis. Apdomā, ko pasaule teiks, kad mēs saprecēsimies. Raudupiete pasmējas. Pasaule! Kas man daļas gar pasauli? Lai tā runā, ko grib, vai mēs tādēļ nevaram darīt, ko gribam? Pasaules valodās klausīties ir tikpat kā vējam līzi skriet. Kas pasaules valodās klausās, tas tāļu nevar tikt. Ir jau nu gan tiesa, bet tomēr Raudupu māt, es nevaru uz Raudupēm iet, Kārlis atbild. Raudupiete pieceļas. Ko tas Kārlis tur runā? Vai viņš tikai tā joko vien? Ja vai viņš runā no tiesas? Nē, no tiesas viņš taču nevar runāt, Raudupiete iekrīt prātā. Viņas aizstāva vārdi. Par tādu muļķi viņu turēt būtu grēks, un viņa pieiet pie Kārļa un grib viņam nosēsties līdzās. Ej, nu ej, nerunā nu tā, viņa saka, nepretojies nu tik daudz. Kas tur nu ko pretoties, Kārlis atteic un aizvirzās pēkšņi tāļāk. Nenāc nu tik tuvu un nenomelno savu drēbju pie manis. Bet Raudupiete neklausās. Un nosēstas uz mūriņa Kārļam līdzās. Nu jā, ka tur nav ko pretoties. Kādēļ tad tu pretojies un nesaki skaidri, ka nāksi uz Raudupēm? Bet to taču tev jau skaidri sacīju, ka nevaru tur iet. Vai tu to no tiesas runā? No visas tiesas gan, Raudupa māt. Raudupiete nosarkst un novāl. Un lūkojas platām acīm skaistā puisī, kas savas acis piegriezis zemē, tad viņš viņas patiesi negrib. Prasts puisis atraida bagātās Raudupietes roku. Kauns un žēlabas viņu piepieš pārņem, tikai ar lielām pūliem viņa savu balsi var savaldīt, lai tā netrīc, sakot, tu mani priekš sevis laikam turi par vecu. Nu, kas nu par vecumu? Es jau arī reiz tapšu vecs. Tad laikam par nesmuku? Tu arī nē. Priekš manām acīm tu nemaz nēsi, tik nesmuka. Nu, kādēļ tad tu manis negribi? Viena iemesla taču vajaga būt, kādēļ tu liedzies nākt uz Raudupēm? Taisnību sakot, viena lieta jau nu gan ir, kādēļ ne tevis nevaru ņemt. Kārlis atbild un smīn, ka tās nebūtu. Kas tā par lietu, Raudupiete ātri jautājas, vai tev jau varbūt cita brūte? Kārlis mana, ka viņam šo jautājumu dzirdot asinis sakāpi vaigos. Ir taču labi, ka viņš nav mazgājies,
Viņš atmet ar roku. Cita brūte! Nu, kas tad tā par lietu var būt? Tu taču man to vari pastāstīt, Kārli. Nu, die! Kārlis pieceļas. Ko viņš šai uzbāzīgai sievelei atbild, viņu neaizskāris? Kaunīgi viņš iebāž kvēpēno roku kabatā. Tur viņa pirksti pieduras pie maza apaļa akmentiņa, ko tam Matīsiņš jokodamies svētdien iebāzis kabatā un ko viņš tur aizmirsis. Viņām kas iešaujas prātā? Nu, kad tu to iemeslu tik labprāt gribi dabūt zināt, viņš saka un griežas uz durvju pusi, es tev to arī varu teikt. Man nepatīk būt par patēvu. Viņš grib iziet. Bet Raudupiete viņu satverēs melnās rokas un nelēž viņu laukā. Kā? Matīsiņš ir iemesls, kādēļ tu tā liedzies? Viņa iesaucas. Kā tas var būt? Bērns mīlē tevi. Tu bērnu, par ko tad tu nevari būt viņam par tēvu? Ej, ej, tas nav īstais iemesls. Nelēdīšu tevis agrāk no istabas ārā, kamēr man īsto iemeslu nebūsi pateicis. Bet tā ir tik nekaunīga, Kārlis domā, un viņā sāk sacelties dusmas. Nu, viņa ar varu manu noslēpumu grib dabūt zināt, bet tas jau nu pārvelti. Teikšu viņai tagad iemeslu, ar ko tai pietiks. Un dikti viņš saka. Ko tad tur nu arī liekties? Īstais iemesls ir tas, ka mājas, kurās tu mani apsoli ievest par saimnieku, pieder Matīsiņam un ne tev. Raudupiete palaiž Kārļa roku vaļā. Spītīgiem soļiem puisis iziet no istabas. Raudupiete pārbrauc mājās. Nevārda puišam nesacījuse, kurš piestiedzas saņemt un nojūgt zirgu, viņa ieiet savā istabā. Kā piekususe, viņa tur nokrīt uz krēsla. Tavu nedzirdētu kaunu, puisis, kam dievs vairāk nekā nav devis kā drusku sārtuma vaigos un veselus locekļus, nonicinājis bagāto Raudupieti. Jā, bagāto, jo, lai gan Matīsiņam pieder māja, tad tomēr Raudupietes daļa ir tik liela kā dažas saimniecības divas kopā. To viss pagasts zina, to zina arī Kārlis, un tomēr viņš viņu atraida. Viņš tīko pēc vēl lielākas bagātības, tas muļķis, kur viņš vēl vairāk mantas atradīs, nekā pie Raudupietes. Smuks tu gan esi, puisīt, bet lielkungu meitas jau nu tevis tik pat neņems iegātņos. Raudupiete pārlēž acis pāri istabu. Kur Matīsiņš? Lellis vien ir pie ieres zemē, paša. Nav. Ērmotas domas viņai piepieši iešaujas galvā. Jā, Matīsiņam būtu notikuse, kada nelaime, kamēr viņas nebija mājā. Raudupiete ieiet otrā istabā, paskatās Matīsiņa gultiņā. Ar lakatu apsedzies, bērns tanī aizmidzis guļ. Ģimītis ir gaismai piegriests, un Raudupiete redz, cik izdilis un cik bāls tas ir. Bet šoreiz bērna izskats Raudupietes nemaz nesakustina, kā tas citkārt mēdza notikt. Nē, šinī atsmirklī šis uzskats vēl pavairo rūktumu viņas sirdī. Viņa novērš acis no bērna, noņem zīda lakata no galvas un ieliek to skapī. Skapja durvis iežverkstas, un Matīsiņš pamostas. Viņš uzceļas gultiņā sēdu, trin ar rokām acis un saka, vai tu jau mājā, memiņ? Redz, cik es biju rātns, memiņ, es gulēju. Jā, esi jau gan bijis rātns, māte īsi atbild un grib skapja durvis aizvērt. Vai tu man arī atnesi kukuli? Bērns prasa. Raudupiete atvelk atvilkni, kas zem skapja apakšējā plaukta atrodas un izņem no tās graudiņa cukura. Še kukulis, viņa saka un iesviež turpat pie skapja stāvēdama bērnam cukura graudiņa klēpī. Tad viņa aizslēdz skapi un iziet otrā istabā pārģerties. Nākošā naktī Raudupieti māc nelabi murgi. Beidzot tie pārvēršas divēna sapnī. Raudupieti stāv savā istabā, kura izkaisīta kapātām skujām un izspraudīta egļu zariem.
Istabas vidū ir zārciņš, un zārciņā guļ bērns ar bālu izdilušu ģīmīti. Matīsiņš. Bet pie loga, te pašā vietā, kur viņš toreiz sēdēja, kad tas reizē ar viņa saistāviem bija raudupēs, pie loga sēd Kārlis, smīn un māja raudupietei ar roku, un priekā iekliekdamās sieva dodas viņa rokās, apkampi skaisto puisi un šis viņu skūpsta ar karstu muti. Te Matīsiņš zārkā sāk knukstēt un raudāt, Kārlis satrūkstas un atgrūž raudupieti no sevis nost. Raudupiete krīt uz bērna zārka un uzmostas. Matīsiņš raud un sauc pēc mātes. Kas ir? Māte dusmīgi jautā. Nu, viņai tas bērns izsapnī vairs neļaus satikties ar Kārli. Ko tu gribi? Dzert, bērns lūdzas ar sausu mēli. Dzersi rītā, māte atsaka pretī. Guli tagad un nešīksti vairs. Matīsiņš apklus. Tikai miegā viņš šad un tad sāpīgi ievaidas. Bet māte to nedzird, viņa atkal sapņo. Kārdinātājs viņa rāda jaukas nākamības ainas. Četras nedēļas pagājušas, raudupies pa visu šo laiku nekas sevišķis nav noticis, tikai raudupietas izturēšanās pret Matīsiņu manāmi pārgrozījusies. Māte pret savu bērnu tapuse laipnāka. Senāk viņa to šad un tad sabāra, vai viņam pasacīja kādu dusmīgu vārdu. Tagad Matīsiņš ļaunu vārdu no raudupietas mutis vairs nedabū dzirdēt. Senāk viņa Matīsiņam šo aizliedza un to aizliedza. Tagad bērns var darīt, ko grib. Viņš var ar uguni kavēties kā ar puķīti. Viņš stundām var sēdēt pie akas un tanī iemest mazus sprungulīšus vai tur citu, ko darīt. Viņš ar savām nestiprajām rokām var kāpelēt pa trepju trepēm, var līst aiz istabas smilšu dobē, kura jau reiz pa pusei sabrukuse. Raudupiete visu to neliekas neredzot. Ko nu tādam nabaga bērnam daudz var pieliekt, ko? Viņa saka, kad saime viņai pārmet, ka tā bērnu par daudz palaiš savā vaļā. Žēl jau tādam vietā nevietā stāties pretī. Diezgan esmu izkliegusies un izbārusies, lai nu arī drusku padzīvo savā vaļā. Dievs jau tādus vārgulīšus cietāk apsargā nekā veselus. Un patiesi, izliekas arī gluži tā, kā kad Dievs Matīsiņu it sevišķi apsargātu. Viņš izdara gandrīz visu to, ko vien savā bērna prātā iedomājas, un tomēr viņam nenotiek ne mazākā nelaime. Jā, izskatās pat gluži tā, kā kad lielā brīvestība, kurā bērns tagad dzīvo, maģenīt, paceltu viņa veselību. Viņa vaigi zaudē slimības bālumu. Dažreiz tajos var manīt pat drusiņu sārtuma. Redzēdama Matīsiņa spēkus augam, māte viņam kādā dienā no žīda nopērk nazi. Jā, dot taču puisēnam arī reiz nazis rokā, citādi taps vai par skroderi vai, liels diezgan ir. Un kad bērns grib, lai nazi iztecina, tad māte to arī labu asu liek iztecināt. Tātad, nu, Matīsiņam atkal viens laika kavēklis vairāk. Nevar noliekt, raudupiete ir laba māte, un tomēr bērns jo dienas, jo mazāk raudupieti var ieredzēt, viņš bīstas no viņas. Varbūt, ka viņš redzējis kādu no tiem nikniem mirkļiem, ar kuriem māte viņu pareizēs lepeni uzlūko? Varbūt arī ne. Varbūt viņš tikai sajūt vien, cik preddabiskas domas, neskatoties uz viņa ārējo izturēšanos, māte sirdi loka un moka. Un tiešām tās ir preddabiskas domas, domas tik tumšas it kā, kad tās pašā ellē būtu dzimušas. Vai caur šo kropli, lai zaudēju savu laimi? Tā raudupiet pie sevis runā. Vai diezgan ilgi neesmu smakuse pie slima vīra sāniem un viņu kopuse? Vai man visu mūžu par slimnieku kopēju būs jādzīvo? Nē, es to negribu. Kādēļ to, lai daru? Vai esmu sliktāka par citām? Citas dzīvo vienā laimē un vienos priekos,
un man i uz mūža otru galu nebūs tikt pie priekiem un laimes, nebūs baudīt mīlestību. Pirmo vīru nevarēju mīlēt. Kārli, es mīlētu. Ak, es viņu ļoti mīlēju, cik skaists viņš ir, cik liels, cik stiprs, cik vesels, kādas viņam sarkanas lūpas, un šīs lūpas es varētu bučot, ja man tā bērna nebūtu. Ak, tavu nelaimi, kādēļ šis bērns nemirst? Viņš ir sev pašam un man par krustu, kādēļ nāve man neatņem šo krustu, es viņu nokratīšu. Es vairs bez kārļa nevaru dzīvot. Ja tas bērns drīzi nemirs, tad vēl notiks nelaime. Zināms, vai tas var būt grēks? Nevienam kropļam nevajadzēja ļaut pasaulē dzīvot. Kam no tā atlec labums? Kam no tā atlec labums, kam attīs viņš dzīvo? Nevienam, itin nevienam. Ja es caur savu nāvi viņu varētu darīt laimīgu un veselu, es mirtu. Bet es to tak nevaru. Turpretī viņš gan caur savu nāvi mani varētu darīt laimīgu, tādēļ būtu labi, ja viņš nomirtu. Šādas domas, lūk, pamazām ir ieviesušās Raudupietes galvā, un to par vienu draudošākas un nesavaldāmākas. Dienās viņai Kārlis viens stāv prātā, naktīs viņa sapņo no tā. Kad viņa ir baznīcā, tā neklausās sprediķi un nelūdz Dievu, bet skatās Kārlī, pie tam savu apkārtni pavisam aizmirstama. Viņa sāk drebēt aiz greizs sirdības, kad viņš laipni runā ar kādu jaunu meitu, un nezina aiz prieka, kā izturēties, kā tas viņu bildina. Gan sirdsapziņa viņu brīdina. Tu tuvojies bezdibenam, kas tevi aprīs, ja neatmetīsi nelabās domas, saņemies, izpildi savu pienākumu. Tavs bērns ir vārgulis, jo vairāk tev tādēļ viņu būs mīlēt. To trūkumu, kas viņam pasaulē jācieš, lūko apklāt ar mātes mīlestību. Un vai tu jau maz zini, vai tev ar Kārli būs laimīga dzīve? Vai briesmīgais nedarbs, par kuru tu domā, nesacels Dieva dusmas? Vai tas tev mūžīgi, kā čūska nežņauk sirdi? Atmet, atmet negan tās domas, caur kurām tu nokļūsi galējā postā. Bet Raudupiete neklausās sava labā gara brīdinājumos. Viņas domas tikai grozās ap to, kā atkratīties no ienīstā bērna. Un tad tā nelēme stunda tuvot tuvojas. Ir karsta augusta mēneša diena. Raudupa saime pļauj miežus, kādā attaļā tīrumā saimniece viena pata ir mājā. Viņa ir sildījusi pienu un mazgā ķēķa priekšā piena traukus. Saimnieces ģīmis deg kā ugunī, šad un tad viņa apstājas darbā, noslauka sviedrus no pieres un skatās gaisā. Cik klus visapkārt ir, kad viņa nestrādā. Pat bezdelīgas liekas būt saimei aizgājušas līdz uz tīrumu. Tikai reti kāda iečirkstas un aizšaujas Raudupietei garām. Ir Matīsiņu nekur neredz un nedzird strādājam. Raudupiete mierīgi turpina savu darbu. Ja pļāvēji bērnu nav paņēmuši līdz, tad jau viņš tepat pie mājas kaut kur kavējas. Saimniece paņem kāšus, lai trauku skalošanai atnestu ūdeni no akas. Aka atrodas nevisai tāļu no istabas, gabaliņu aiz lopkūts. Pusceļā pie kūts, kur aku jau var redzēt, saimniece arī redz, ka Matīsiņš pie akas. Viņš tup uz laipas, kura akas malai sniedzas pāri, un kaut ko ar garu vieglu grābekli no tās lūko izvejot. Ir laikam kaut kas smags raukā viņš sasperas, nu viņš ir laimīgi to izvilcis. Tas ir neliels bumbai līdzīgs akmens, ar ko viņš labprāt mēdz kavēties. Bērns satver akmeni un grib to uzlikt uz laipas, bet glumais priekšmets viņam atkal izslīd no rokas zēns, ķer to. Aks ūdens uzšļeks gaisā un vājš baiļu kliedziens. Atskan un izzūd. Sastinguse, Raudupiete atsmirkli paliek stāvam. Matīsiņa uz laipas vairs nava.
lai pa pate peld ūdenī. Bērns iekritis akā. Steidzies, steidzies, māte, glāb savu bērnu! Raudupiete skubina viņas labais gars, un viņa skrien, kas paņi, nokrīt no kāšiem, piestiecas pie akas un redz, ka Matīsiņa galva atkal paceļas virs ūdens, un ka viņa rokas nāvis bailēs tvarsta laipu. Memiņ! Bērns tikko var izgrūst, jo ūdens viņam smeļas mutē un velk viņu atkal dibenā. Viņš satver laipu ar mazajiem pirkstiem, vājās kājas ķepuro un lūko laipu dzīt malā, un viņš no jauna izgrūž pāri nesaprotamu tikko sadzirdamu balsienu. Te Raudupiete aplažācis visapkārt, vai kāds nenāk tur pat ceļu no lejas kalnā, vai tur no meža puses ne? Neviens nenāk. Nejauks spīdums iezības Raudupietes acīs. Viņa norauj kāšas no pleciem paceļ tos gaisā. Nē, viņa tos atkal nolaiž zemē. Lai Dievs dara, ko darīdams. Raudupietei Dievs iekrīt prātā, un šinī acumirklī Matīsiņš nogrimst akā. Bezdalīga izšaujas izgaisa ziluma, sasit spārnus tuvu virs saimnieces galvas kopā, uzkliet skaļi. Ķivi, ķivi, ķivrī! Un nozūd. Tur nu viņš guļ, akas dibinā, un vairs nedzīvo un neelpo. Tur nu viņš guļ tāds, kādu tu viņu vēlējies, stīvs un salts un mēms. Kāpēc tu nepriecājies par to Raudupiete, kāpēc nesmējies un negavilē, kāpēc tu esi tik bāla, tu drebi, stiprā sieva, vai tevi jau pārņem saldas šaušalas, ka nu reiz Kārlis būs tavs? Nedomā tagad par Kārli, domā tagad, kā sava bērna nāvi citiem, lai dari zināmu. Skrei uz tīrumu, atpin savus matus, lai tava saime tos jau no tālienes redz plivinājumies un sagatavojies uz satriecošo ziņu. Stāsti, ka Matīsiņš iekrits akā un noslīcis, kamēr tu pie istabas mazgāji traukus, lauzi savas rokas vaimanā un raudi, ja to vari. Bet steidzies, steidzies, nelaimīgā māte, ja negribi, ka cits to vēsti pa priekšu neizpauš pasaulē un drusku savādāki nekā tu to gribi darīt. Pat tu neredzi, ka tur pie pirtiņas stūra aiz kārklu krūma kaut kas kustas? Ā, tu viņu tagad ieraugi. Nesatrūksties, tas jau nav nekas cits kā vecais Jankels Goldbaums, akls un mēms žīts, ja viņam aizslēdz ar zelta atslēgu muti un acīs ielej sudrabu, viņš tuvojas tev lēnām, rāda savus dzeltenos zobus un vaicā, kādēļ tu to bērnu neesi glābuse. Raudupiete, vai tev nav zelta un sudraba pie rokas? Nē, tikai kāšu vien. Vai tu ar tiem viņu gribi aklu un mēmu varbūt arī kurlu padarīt? Labi! Tā, stiprā sieva, tu jau proti kāšus cilāt, paliks zelts un sudraps tev un Kārļam. Ko? Vai tas vecais nastenieks nepieļaujies? Viņš bēg, viņš sāk kliekt, neļauj viņam kliekt Raudupiete, gudrā sieva, ved viņu istabā un atslēdz viņam savu skapi. Tā, tik daudz? Vai tev tik daudz jāizņem no tava nomirušā vīra naudas maka? Nesaviep tā savu ģīmi, jo vairāk tu viņam dodi, jo mēmāks un aklāks viņš būs, un priekš tevis viņš jau nekad nevar būt diezgan mēms un diezgan akls. Tā. Nu viņš atkal aiziet, aiziet kā tavs draugs, un tu vari atņemt elpu, tava sirds un tavs naudas maks tapuši labu daļu vieglāki. Un uzteidzies uz tīrumu, atpin savus matus, lai tos tava saime jau no tālienes redz plivinājamies un sagatavojas uz satriecošo ziņu. Stāsti, ka Matīsiņš iekritis akā un noslīcis, kamēr tu pie istabas mazgāji traukus, lauzi savas rokas vaimanā un raudi. Raudi, ja vari! Raudupietes istaba izkaisīta ar kapātām skujām un izspraudīta ar egļu zariem. Istabas vidū stāv zārciņš, un zārciņā guļ bērns ar bālu izdilušu ģīmīti. Tik tāļu Raudupietes sapnis
pilnīgi izdevies. Bet pie loga nesēd Kārlis un nemāja Raudupietē ar roku. Kārlis ir ar savu saimnieku aizbraucis uz Rīgu un pirk tur savam mīlulim koka zirdziņu, kamēr mājā priekš tā dzied bēru dziesmas. Tikai pārbraucot viņš nelaimes vēsti dabū zināt. Viņš te gandrīz negrib ticēt un dodas uz Raudupēm, lai pašas mātes mute to apstiprinātu. Un visu dzirdējis, nevisai jūtīgais puisis tomēr asaru nevar atturēt. Arī Raudupiete, raud. Viņa pie tam izskatās tik neizsakāmi, nelaimīga un nospiesta, ka Kārlis nevar nociesties, nenosēdies viņai līdzās, nesatvēris viņas roku un nemēģinājis viņu mierināt. Tad paiet divi mēneši, kuros viņi neredz viens otra, kurus Raudupiete nolēmusi Matīsiņa apbēdošanai. Neapmierināmā māte šai laikā pamazām pārvēršas pajautrā atraitnē, no kuras vaipstiem nebūt nevar noģist, cik grūtu zaudējumu tā pārcietuse. Tikai, kad viņa atkal kādā dienā stāv spoguļa priekšā un pelēko zīda lakatu ar sarkanajām puķiem sien ap galvu, viņa pamanā, ka tai uz pieres divas jaunas grumbas ieradušās. Viņa pavelk lakatu vairāk uz priekšu, saģērbies un brauc uz gaiļiem. Bet šoreiz Kārlis nestāv jumta galā, un kad Raudupiete grib iet istabā, tad viņai vecā sakrupuse sieva iznāk pretī. Varēji arī vēl acu mirkli gaidīt ar savu iznākšanu, Raudupiete domā, jo viņai iešaujas prātā, ka tad brauciens vai gājiens neizdodas, kad sievieti pirmo sastop ceļā. Un viņas braukums tiešām ir viltīgs. Kārļa nav mājā. Jautāta, kur viņš ir, gaļamāte atbild. Aizgāja šorīt uz tiesas māju. Skrīveram piebrukuse akka. Izdzina jau svētdien vienu cilvēku arī no mūsu mājas uz iztīrīšanu. Uz akkas tīrīšanu, Raudupiete sakoši zobus un nerunā vairs par Kārli. Drīzi viņa aizbrauc uz māju. Kādas dienas vēlāk, pagastā notur gadskārtējo rudens tirgu. Tirgu Raudupiete ar Kārli domā satikties un izrunāties. Tirgus ir ļoti liels, un Raudupiete ilgu laiku velti meklē Kārli. Pēdīgi viņa to ierauga. Viņš stāv lielceļa otrā pusē, kur tirgus beidzas, priežu mežiņa malā un runā ar kādu citu puisi. Raudupiete tuvojas viņiem, svešais puisis aiziet, un Raudupiete ir, kā vēlas, ar Kārli viena pate. Bet tad tevi esmu meklējusi, viņa saka puišam sniegdama roku. Laikam nu pat vēl kā atnāci. Kur nu? Kārlis atbild. Vai tad jau varētu būt tāds sadzēries, kāds esmu, kad nu pat vien vēl būtu atnācis? Viņš smējas, viņš patiesi maz drusciņi ir ierēbis. Viņa sārtie vaigi ir vēl sārtāki nekā ar vienu, viņa acis zibēt zib. Viņa kustēšanās ir tik droša un cēla, ka Raudupiete vairs nevar acis no viņa novērst. Un viņa liekas, ka Kārlis vēl nekad tik skaists nav bijis, kā šī acu mirklī. Sādzēries, viņa saka un cita Kārļam viegli par roku. Meli! Zināms, esmu taču jau no paša rīta. Še, atvedām ar saimnieci govi, pārdevām, dzerām līkopus. Es esmu tevi pa šo laiku vismazāk 10 reižu jau redzējis. Un tu nepienāc pie manis. Vai tad es zināju, ka tu ar mani gribi tikties? Tu to nezināji, bet tad gaiļu māte tev nav stāstījusi, ka es jūsu mājā biju? Jā, ir gan, bet es domāju. Kārlis neizrunā, ko viņš bija domājis, bet nopurina vienaldzīgi un lēnām kādus sienas stiebriņus no svārku piedurknes. Ko tu domāji? Nu, kā lieta beigta. Beigta, Kārli, nerunā nu tā. Raudupiete iesaucas savu kaislību, ilgāk vairs nevarēdama valdīt. Kaut tu zinātu, cik dikti tevi mīlu. Mīļo, Kārlīt, nāciel uz Raudupēm, topi par Raudupi.
Saki, kas tev kā raudupam kaitēs? Būsi liela manis, būsi bagāts, varēsi dzīvot kā kungs. Nu, die, es tevi turēšu un apdienēšu kā kungu, un ne kā vīru, es tevi turēšu kā nezin ko, es tevi... Raudupiete apklus, viņai pietrūkst vārdu. Viņas krūtis ceļas un saplok no varenas sakustināšanās. Viņai šinī atsmirkli nebūtu bijis grūti priekš Kārļa mirt. Nu, tev vairs nav brīvi liekties, viņa pēc brīža atkal glaimi uzsāk. Nu, tu vairs neviena kavēkļa nevari uzrādīt, kas mūsu saprecēšanai stāvētu ceļā. Nu, tev jānāk un jānāk uz Raudupēm. Vai par tiesu? Kārlis it kā jokodamies iejautājas un skatās vienu mēru uz ceļu, vai kāds nepienāk un nedzird viņu sarunu. Bet nezin, vai tā ir, ka vairs nevienas lietas nevar uzrādīt, kura mūsu saprecināšanai stāvētu ceļā. Ei, nu neliedzies taču nu ilgāk. Zināms, ka tā ir. Toreiz, kad pie tevis biju, tu vienu vienīgu kavēkli minēji, un šitā kavēkļa vairs nava? Nava? No kāda kavēkļa tad tu runā? Nu, no tā, kura dēļ tu liedzies uz Raudupēm nākt, no Matīsiņa. No Matīsiņa? Ak, Raudupu māt, nedomā nu, ka es tā nabaga bērna dēļ uz Raudupēm neapņēmos iet. Bet tu taču tā teici, Raudupiete iesaucas un nobāla. Jā, atminos, ka tā teicu, bet es to tikai tā teicu tādēļ, ka tu man par daudz karsti uzprasīji, lai tev stāstu iemeslu, kādēļ uz Raudupēm liedzos iet. Īsto kavēkli tev toreiz negribēju un nevarēju pastāstīt, bet Matīsiņš gan tas nebija. Matīsiņš, kurš man bija tapis tik mīļš kā mazs brālītis. Kārļa balss tā kā drusku nodreb, viņš cieši klusu. Matīsiņš tas nebija, Raudupiete it kā bez sajēgas lēnām un paklusu atkārto. Matīsiņš tas nebija. Kas tad tas īstais kavēklis bija, vai ir? Jā, tagad to tev gan varu pastāstīt, Kānis atbild. Es tevis nevaru precēt tādēļ, ka pie Kārklēnu Marijas iešu iegātņos. Mēs jau no pērnās vasaras esam norunājuši precēties. Līdz šim tā lieta vēl bija slēpjama, jo Marijas... Tēvs ar mani nebija mierā, bet tagad, kur no krustēva tos 100 rubļus esmu mantojis, tagad vecais apdomājies, un es par savu laimi nu klaji varu runāt. Uz Mārtiņiem mums būs kāzas. Kāds grib aiziet? Paliec! Neiš! Raudupiet iesauc sesmakušā balsi, apķers Kārļam cieti ap roku un nelaiž viņu projām. Kārli, vai tā tiešām tiesa? Tu neprecēsi manis, ņemsi citu, Kārklēnu Mariju. Kārlī, tad man jāmirst. Nebeņojies no raudu pamāt, laid nu mani vaļā. Kārlis kaitināts iesaucas un lūko atsvabināt savu roku no raudu pietes. Raug, tur jau ļaudis uz mums sāk skatīties. Lai viņi skatās, kas man par to bēdas. Raudupiete sevi tikko vairs samanīdama, izgrūš pār lūpām, lai viņi skatās, nelaidīšu tevi agrāk vaļā, kamēr nebūs apņēmies. Trakā bāba! Kārlis viņu pārtrauc un parauj viņu vairāk soļu uz priekšu. Ko tu no manis gribi? Atstājies no manis, sātan, es tev sevis nevaru pārdot, bet ja gribi nāc, es tev uzpirkšu veselu pusduci manā vietā. Atsmirklī Raudupiete. Tā, stāv Kārļa priekšā, kā kad tā caur briesmīgu sitienu būtu tikusi apreibināta, vaļēju mutines podrām stīvām acīm, bet tikai atsumirkli. Tad viņa saņemas, kā maiglēs viņa saspiež Kārļa roku un ierauj viņu priedīties ar spēku, kuram viņš veltīgi lūko turēties pretī. Ko tu teici? Viņa šņāc un viņas acis med zaļganu zibeņus. Ko tu man uzpirksi? Vai tev šitā ar mani jārunā?
Vai zini, kā tevi tagad varu nožņaukt kā suni? Suns, tu! Kādēļ tu mani apmeloji? Kādēļ tu mani tūliņ neteici, ka tev cita brūte? Kādēļ tu runāji no Matīsiņa, kur tev bija jārunā no tavas Marijas? Kārklēnu, Marija! Ak, tad tā ir tā izredzētā, tā laimīgā, tā ubadze, kurai nav ne desmitās daļas no tās mans, kas man. Un tomēr tu viņu gribi ņemt, un tomēr viņā tev mīļāka nekā es. Vai viņa tevi iedinājusi? Ar ko viņa tevi apbūruse? Viņa? Ko viņa priekš tevis darījusi? Smilgas viņa priekš tevis nav pacēlusi, un tomēr viņa tev mīļāka nekā es, kura tevis dēļ vai zini, ko padarījusi. Rauda pieta kā neprātīga kratta Kārļa roku. Vai zini, ko tevis dēļ padarīju? Tu domā, ka Matīsiņš mira dieva liktā nāvē? Jā, nobāli, nobāli vien kā vasks, Matīsiņš nemira viss dieva liktā nāvē. Tevis dēļ viņam ļāvu noslīgt. A kā? Es viņu varēju glābt, bet tu man biji mīļāks nekā tas bērns, un es viņam ļāvu nogrimt. Un nu tu tomēr paņem citu. Ņem arī savu Mariju, ņem viņu, bet es tev saku, lai tev mēle sakals par taviem meliem, un lai tā bērna gars māc tavu dvēseli dienu un nakti līdz tu nosprāksti. Pie pēdējiem vārdiem Raudu pieta Kārli palēž vaļā, iegrūž viņam dūri krūtīs tā, ka viņš tikko nepakrīt gar zemi un pazūd priedītēs. Kā apstulbis Kārlis viņai labu brīdi noskatās pakaļ un tad uziet uz lielceļa. Pa lielceļu plata cilvēku strāva plūst uz priekšu un atpakaļ, zirgu mietnieki tur jāda savus zirgus, lopadzinēji dzen apzīmētas lopus, braucēji brauc tirgu iekšā un no tirgus projām, jautri pāri tur staigā tērzēdami un jokodami. Pašā tirgū lieli un mazi spiežas ap pārdošanas vietām nauda skan, pircēji un pārdevēji smējas bērni pūš ar rebām mālapīlītēm, šur un tur arī kādi baras, pie bufetes, glāzes un pudeles tinkš, jauni puiši tur atveldzē savas rīkles ar putojošu ālu, un veci tētiņi dara to pašu. Pa vāģiem sēd meitas, ēd pēperkokus un kliņģerus, un aprunā savas māsas. Un sievām un vecajām māmiņām mēles skrien tik pat ātri kā meitenēm. Viss notiek tāpat, kā tas pērn šinī pašā vietā ap šo pašu laika notika, kā tas aizpērn notika un aizaizpērn. Te piepieši. Vecās māmiņas aplus un klausās. Kas par nelabu troksni tur sāk celties? Un jaunās meitas iebāž aizkostos pēperkokus un kliņģerus kabatā un paceļas vāģos stāvu un skatās, ko tie cilvēki tur uz lielceļa sāk drūzmēties? Un vecie tēvi un jaunie puiši atstāja bufeti, un pēc piecām minūtēm pustīragus ziņkārības dzīts veļas uz lielceļu. Kas tu noticis? Balcis jautā cita caur citu, un no drūzmas vidus lēnām atbilde atnāk atpakaļ. Nelaime notikuse. Kas par nelaimi? Viena sieva. Kas ar to sievu noticis? Pārbraukta. Kas tā par sievu? Šoreiz atbilde nenāk tik drīzi atpakaļ. Bet tad tā skan Raudu piete. Jā, Raudu piete. Milzīgā ļaužu pūļa vidū viņa guļ uz lielceļā bez dzīvības. Viņas sadragāto galvu tirgus sargs tur savā kliepī un mazgā to ar ātri no tuvās upes atnestu ūdeni. Kas lai izšķir, kā nelaime notikuse? Vieni saka, ka tā esot viņas pašas vaina, otri, ka braucēja. Lieli putekļi bija sacēlušies, vīrs ar smagu lādi divjūgu vāģos, ātri no tirgus izbraucis, Raudu pieti te pašā acu mirklī ceļam devusēs pāri, un kad putekļi bija nostājušies, tad Raudu piete bija gulējusi uz ceļa ar sadragātu galvu. Sēru zvanīšana baznīcas tornī, sēru dziedāšana kapsētā,
Vaļējā kapā lepns melns zārks, jauks puķu vainiks uz zārka, un ap kapu un zārku pulks smīnošu mantenieku. Ko šodien aprok? Raudupieti. Bet ap Mārtiņiem Kārlis ar Mariju dzer kāzas. Kāzas ir spožas, viesu ir daudz, brūte, mīlīga un skaista. Un tomēr Kārļa prāts pilnīgi nevar ielīksmoties, jo kā sloks viņam raudupietes lāsts guļ uz sirds. Viņš nejūtas vainīgs un tomēr nevar būt tik priecīgs kā citi. Nelaimīgā bērna lielās zilās acis viņam neiziet un neiziet no prāta. Mēs esam noskumuši? Skaistā brūte jautā un apliek roku ap viņa kaklu. Vai neuzjautrināsimies ar kādu danci? Kārs danco, bet pēc danča viņš netop jautrāks. Kāzas paiet? Jaunais vīrs iepazīstas ikdienišķā dzīvē ar savas sieviņas tikumiem un vājumiem. Jaunā sieva ar vīra labajām un jaunajām īpašībām. Viņi nav vīrušies. Viņi ir mierā viens ar otru un ar savu likteni. Mants viņiem netrūkst, un tomēr Kārlis šad un tad nopūšas, un nav tik laimīgs, kā varētu būt. Kas tev kait? Sieva prasa. Bet Kārlis nestāsta, kas viņa sirdi spiež. Kas tev kait? Sieva jautā arvien biežāk, un sāk domāt, ka Kārlis ar viņu nav laimīgs, un raud. Nu, Kārlis viņai izstāsta visu. Jaunā sievi dziļi aizgrābta, kā tumša ēna raudupietis lāsts apņem viņas jautro prātu. Vai mirušā bērna gars viņai tiešām atnesīs nelaimi? Varbūt viņas grūtās stundās, kas tai pēc neilga laika būs jāpārcieš? Viņas sirds baiļojas, un bērna zilās acis, kurās tā gan nekad nav skatījusies, arī viņu moca. Bet viss iziet labi un laimīgi, un kad Kārlis sārtu puisēnu auklē uz rokām, tad mazais viņā lūkojas ar brīnum skaistām zilām acīm, kurās tēvam visa debesu laimība un piedošana liekas atspīdam. Un trīsošām rokām viņš jau piedzimušo noliek pie jaunās mātes āniem un noslīd ceļos pie viņas gultas. Priecājies, sieviņ! Lāsta spēks iznīcināts! Matīs viņš par mums nedusmojas, jo viņš pie mums atnācis atpakaļ. Vecāki savu pirmdzimušo nosauc par Matīsu.